Labdien, draugi! Es ceru, ka jūs atceraties, ir tāds teiciens, kas augstu kāpj, tas zemu krīt. Nu tad lūk, mūsu ceļojums pa baznīcu, mūs no torņa, no zvanu telpas ir atvedis līdz baznīcas pagrabam, līdz katlu telpai, kur atrodas draudzes apkuras sistēma. Un par to es mazliet arī gribēju šodien parunāt, proti tādā nozīmē, kā mēs pagājušajā reizē arī konstatējām, ka zvans tika izveidots vēl pirms baznīcas atvēršanas, pirms baznīcas iesvētīšanas 1890. Gadā. Bet apkura baznīcā man šķiet parasti ir tā lieta, par kuru domā kā par pašu pēdējo. Un patiesībā, lai cik sen atpakaļ būtu uzceltas baznīcas, daudzās baznīcās Latvijā joprojām šķiet nav ierīkota apkura. Iemesls droši vien ir pietiekami vienkāršs un īstenībā saprotams, ja mēs zinām, tos apstākļus, sadzīves apstākļus, kādi bija Latvijā pirms 100, 200 un vairāk gadiem, kad baznīcas būvēja un cēla. Proti, cilvēki uzturējās savās mājās pārsvarā vai kādās citās mācību iestādēs vai kaut kur citur, un tur, protams, ja tev ir visu dienu jāuzturās, tad tu kaut kādu apkuris sistēmu izdomā, visbiežāk jau vienkārši ar malku kurināmas krāsnes. Bet ja tev pāris stundas dienā vai pāris stundas nedēļā ir jāpavada kādā citā ēkā, tad parasti tur apkuri neierīkoja tā iemesla dēļ, ka cilvēks iznācis no savas siltās mājas, piemēram, ziemas laikā, viņš jau neiesēdās tolaik siltā mašīnā, vieglā plānā mētelītī. Viņš uzvilka kārtīgu kažoku, kārtīgu ziemas zābaku, siltu cepuri un vai nu iesēdās ragavās vai pats gāja kājām un atnācis uz baznīcu, viņš tā arī tur sēdēja savā biezajā kažokā un siltajos zābakos un siltajā cepurē un viņam tā apkure nemaz nebija nepieciešama. Mūsdienās apstākļi ir pamainījušies pavisam citādāk, mēs esam pieraduši pie komforta, mēs esam pieraduši, ka no savām siltām mājām mēs iekāpjam vai nu siltās automašīnās vai puslīdz siltā sabiedriskā transportā, un protams, ka mūsu apģērbs ziemā vairs nav paredzēts, lai mēs ilgstoši atrastos augstumā. Un attiecīgi arī lielākā daļa baznīcas mēģina šiem jaunajiem apstākļiem pielāgoties, cilvēku komfortam pielāgoties un ierīko dažādas apkuras sistēmas. Lai gan, kā jau teicu, daudzās baznīcās to joprojām nav, arī atceros pats, kalpodams pirms vairākiem gadiem kādās draudzēs ārpus Rīgas, tur dažā labā apkura nebija vēl ļoti, ļoti ilgi. Un tādam kuriozam varbūt atceros pašu studenta gadus, kad kalpoju reiz Tērvetes baznīcā, kur bija tolaik pavisam izpostīta un logi bija aizsisti ar vienkārši plēvēm ciet un jumts tikko bija uzlikts 90. Gadu pašā sākumā baznīcas interjera nebija nekāda un tad sakristējā, kur mācītājs uzturējās un tur bija jāpavada kāds ilgāks laiks, protams, nedaudz arī gatavojoties dievkalpojumam. Tur vienkārši pie griestiem karājās tā saucamās cūku lampas. Lampas, kuras izmantoja cūku fermās cūku sildīšanai. Tas bija vienīgais siltuma avots, zem kur mācītājs varēja kaut cik baznīcā sasildīties. Bet mūsu baznīcā apkure ir par laimi, un apkure, kā jau dažādas tehniskas lietas ar laiku nolietojas, salūst un saplīst, tā ir vajadzīgs remonts vai jāiebūvē jauna. Un man rokās šodien ir palīga līdzeklis, informatīvs palīga līdzeklis, un es gribu nolasīt jums Lutera baznīcas valdes
oficiālu vēstuli, datēta ar zīmogu 27. Janvārī 1937. Gadā. Vēstules numurs lietvedībā 38. Rīgā Toņkalnā Indriķu ielā numur 8. Lūk, vēstules teksts ir šāds. Augsti godājumam valsts un ministru prezidentam Dr. K. Ulmaņa kungam. Kā Latvijas saules glāstos, visi tās bērni laimē var diet. Tā jūsu gaišais prāts un laipnā sirds ir tā saule, kuras glāstos sildās visi mūsu dārgās dzimtenes iedzīvotāji. Taču tepat Rīgas pievārtē, Toņkalnā, evluteriskie iedzīvotāji gadiem ilgi cieš sala postu, jo viņu skaistais dievnams ir augsts kā ledus pagrabs. Tagad, kur jūsu lietpratīgā vadībā visā Latvijā raisās jaunas dzīvības ziedu lapiņas, arī mēs ilgojamies pēc siltuma. Arī Toņkalnieši grib degt jaunā dedzībā. Lai tiktu pie baznīcas apkuras, esam sākuši vākt ziedojumus, bet baidamies, vai vieni bez jūsu tēvišķā atspaida varēsim gūt panākumus. Tāpēc iedrošinamies griezties pie jums, kas izprotat reliģijas lielo nozīmi tautas audzināšanā, ar pazemīgu lūgumu atbalstīt mūsu centienus pēc siltuma. Jo zinām, ka tad, ja jūs, lielais tautas vadoni, teiksiet savu autoritatīvo vārdu, mums nav ko bažīties, tad mūsu vēlēšanas un vajadzības piepildīsies. Valdes priekšnieks Vaivats, sekretārs, mācītājs Birģelis. Tāda lūk oficiāla vēstule valsts un ministru prezidentam. Acīm redzot, lielais tautas vadonis, kura saulē sildās un siltajos glāstos sildās dzimtenes iedzīvotāji, bija uzklausījis šo pazemīgo draudzes lūgumu un tiešām 37. Gadā baznīcas sabojāto apkuri varēja atjaunot, ar ziedojumiem bija veicies, acīm redzami, tolaik tas izmaksāja 3,5 tūkstošus latu un baznīca tika pie jaunas apkuras. Šos apkurs elementus patiesībā var redzēt joprojām šodien, ik viens, kas ienāk mūsu baznīcā. Kad nākamreiz ienāksiet baznīcā, pievērsiet uzmanību tiem diviem lielajiem caurumiem apaļajiem, kas ir altārim abās pusēs pie frontālās sienas. Tur, kur liek dziesmu numuriņus, tur ir tādas arkas augšpusē ar tādiem lieliem caurumiem. Un pievērsiet uzmanību, vidējā rindā, solu galos apakšā ir tādas metāla kastes ar atverēm. Tā ir ventilācijas sistēma. Šeit, lejā, pagrabā, tika kurināts katls. Šis katls sildīja gaisu, un tas gaiss pa lielām milzīgām trubām pa šo ventilācijas sistēmu nonāca baznīcā un sildīja baznīcēnus. Un veidojās tāda dabiska gaisa aprite, un baznīcā bija iespējams siltums. Mūsdienās mēs sildāmies ar gāzi, mums ir gāzes apkuras sistēma, kas vienlaikus silda gan radiatorus, gan arī joprojām aizvien darbina arī to gadu desmitiem seno ventilācijas sistēmu. Un tur joprojām pa šahtām, kad ieslēdz vajadzīgos aparātus, plūst silts gaiss. Pievērsiet nākamreiz tam uzmanību. Taču mēs jau runājam, kā jūs zinat, ne tikai par baznīcas katliem un apkurēm un citiem interesantiem nostūriem baznīcā. Mēs parasti runājam arī par attiecīgās dienas lozunga vārdu, un
sestdienas lozungu vārds, kuru neesmu redzējis tāpat kā jūs, arī kopā ar jums šobrīd veru vaļā Latvijas evaņģēliskās Lutriskās baznīcas mājaslapu lelb.lv un skatos, kāds ir sestdienas lozungu vārds. Un tur ir rakstīts šādi, 5. Mūzes grāmatā, 11. Nodaļā. Mūzus sacīja. Redzi, šodien es lieku jums priekšā svētību un lāstu. Svētību, ja ievērosiet kunga savu dievu baušļus, ko es jums šodien pavēlu. Lāstu, ja neklausīsiet kunga savu dievu baušļiem. Un vēstulē Kolosiešiem 3. Nodaļā, 24. Pantā un 25. Rakstīt šādi. Jūs esat kunga, Kristus kalpi, bet ļaundars saņems atmaksu par savu ļaundarību, un tur cilvēku stāvoklim nav nozīmes. Nu tāds lozungu vārds, ko ar šiem vārdiem iesākt? Šie vecās derības vārdi, kurus Mozus saka savai tautai, paredz, ka ikdienas mums tiek dotas kādas nopietnas izvēles. Ikdienas, kad mēs uzsākam atkal savas gaitas, mēs ik pa brīdim nonākam kādu ļoti nozīmīgu izvēļu priekšā. Un nozīmīgas šīs izvēles šķiet ir tāpēc, ka tam, kā mēs rīkosimies tajā dienā, ar kādu attieksmi mēs to dienu nodzīvosim, ko mēs domāsim, ko mēs sacīsim viens otram, kā mēs rīkosimies iepratīm viens otram, tam būs zināmas sekas, tam būs zināmas konsekvences. Un šķiet, ka Bībele mūs mudina, nu tā kā varbūt ieraudzīt un aiziet pa to izvēlēto celiņu tā kā līdz galam, ka iezīmē šīs divas galējās perspektīvas. Nu, apmēram tā, kā mēs kādreiz lasām varbūt pasakās vai kādos mītos, kur galvenais varonis nonāk kādās krustcelēs. Un tad pa labi iesi, tur tas ar tevi notiks, pa kreisi iesi, tur tas ar tevi notiks. Un līdzīgi acīm redzot, mūs uzrunā arī Bībeles teksti un aicina ieraudzīt, ka katrai lietai, kuru mēs savā dzīvē darām, ir beigu beigās kaut kādas konsekvences. Un ja mēs konsekventi ieturam to virzienu un līdz galam ejam pa to izvēlēto ceļu, nu tad mums jāsaprot, ka tās sekas akumulējas aizvien vairāk un vairāk un vairāk un beigās sabiezē vienā ļoti konkrētā rezultātā. Jā, vai nu mēs piedzīvojam, kā Bībele saka, lāstu, vai nu mēs piedzīvojam svētību. Lāsts un svētība šķiet ir, nu tādas varētu sacīt, tādas mērvienības, kas apraksta cilvēka attālumu no Dieva. Nu varbūt tā varētu to nosaukt. Un turklāt tādā drīzāk subjektīvā nozīmē. Jo no vienas puses mēs saprotam, objektīvi ņemot, Dievs ir it visur, viņš piepilda absolūti visu, bet ar savu dzīvi, konkrētā veidā rīkojoties un darbojoties, mēs radām ap sevi kaut kādu telpu, un tad ir tā, ka vai nu mēs to Dievu klātbūtu no tās telpas izspiežam, apzināti, neapzināti, bet mēs tā kā darām visu, lai to telpu iztukšotu, vismaz mentāli un garīgi. Un tad mēs arī tā dzīvojam, tā it kā Dieva nebūtu, tā it kā labā nebūtu, it kā mīlestības nebūtu. Un mēs radām šos spēles noteikumus, paši tos īstenojam, paši tā sakot sējam un beigās arī pļaujam. Un otrs veids, svētība šķiet ir tas cilvēka stāvoklis,
atkal jāsaka tas subjektīvais stāvoklis, nu, kad cilvēks apzinās Dieva klātbūtni savā dzīvē. Pat ja viņam klājas grūti, pat ja viņam kaut kas nesanāk, pat ja viņš kļūdās, pat ja viņam brīžiem ir nepatīkami pašam par savu dzīvi, viņš tomēr saprot, ka visu viņa eksistenci caurauž Dieva tuvums, Dieva klātbūtne, un attiecīgi cilvēks arī reaģē. Attiecīgi viņš saprot, ka viņam vēl ir iespējas, viņam vēl ir iespējas laboties, viņam vēl ir kādas cerības priekšā, un dažkārt tādā veidā cilvēks spēj koriģēt labā nozīmē savu turpmāko dzīves ceļu. Lūk, šie Bībeles panti mūs aicina aizdomāties, ka it visam, ko mēs darām, beigās ir kaut kādas konsekvences un sekas. Un vēl vairāk, kā mēs to dzirdējām šajā vēstulē Kolosiešiem, ļaundaris saņems atmaksu par savu ļaundarību, un tur cilvēka stāvoklim nav nozīmes. Tādā ziņā, ka sekas ir sekas. Tur nebūs no svara tava izglītība, tur nebūs no svara tavs sociālais stāvoklis, tavs mantiskais stāvoklis. Nu, tas ir apmēram tā kā ar gravitāciju. Vienkārši eksistē gravitācija. Tā ir neatņemama šīs pasaules realitāte. Un ja tu ignorē gravitācijas klātbūtni, un ja tu, nezinu, es nolēmis izkāpt pa otrā stāva logu, lai ātrāk tiktu pie savas mašīnas, tad ar gravitāciju ir jāreiknās. Un tai būs pilnīgi vienalga. Tavs status, tavs stāvoklis, tavas pārliecības, tavas domas. Tur nekam nebūs nozīme. Tur vienkārši darbosies gravitācija. Un laikam ar dzīvi ir ļoti līdzīgi. Mēs to brīžiem aizmirstam, jo mēs esam pieraduši, ka mēs varam ietekmēt kaut kādā mērā sekas savā dzīvē. Caur to, kas mēs esam, caur to, kādi mums amati, caur to, kādas mums pazīšanās un tā tālāk. Bet ir kaut kāds realitātes līmenis, kurā šiem amatiem, statusiem, stāvokļiem, labklājībai, pārliecībām nebūs nekādas nozīmes, jo katrai lietai, katrai darbībai ir sekas. No vienas puses tas varbūt ir tā kā mazliet biedējoši, no otras puses tas varbūt ir patiesībā iedrošinoši, jo tu saproti, ka pasaulē ir zināma stabilitāte, tāpat kā gravitācija. Jā, tu vari rīkoties neuzmanīgi, paslīdēt, nokrist, sasisties un tam līdzīgi, bet tajā pašā laikā nepārtrauktā gravitācijas klātbūtne šai pasaulē dara iespējams daudzas lietas, ka mēs varam pārvietoties, mēs varam mierīgi sēdēt, mēs varam mierīgi gulēt, mēs varam baudīt šo pasauli tās kārtības ietvaros, kādā tā ir radīta. Un laikam jau šie vārdi šodien, lozungu vārdi, aicina mūs par to aizdomāties. No vienas puses tā kā sajust kaut kādu atbildību par savu dzīvi, gan attiecībā pret sevi, gan attiecībā uz citiem, gan arī no vienas puses būt pateicīgiem par to, ka mums ir kaut kāds ietvars, kurā mēs varam dzīvot, ka mums ir dota zināma kārtība, ar kuru rēķināties, un kuras ietvaros mēs varam plaukt un pastāvēt un priecāties un būt laimīgi, un arī cits starpā par to, ka ir silts, ir apkure, brīžiem varbūt saplīst, brīžiem jāremontē, un tad mēs meklējam palīdzību, varbūt arī pie saules, varbūt arī pie kādiem ietekmīgiem cilvēkiem, vai arī paši mēģinam ar to visu tikt galā. Tādas lūk šodienas pārdomas par to vietu, kur mēs baznīcā esam un esam varējuši ieskatīties. Un starp citu, šis mūris šeit ir nodrupis ne tāpēc, ka laika zobs to būtu sagrauzis un mēs nebūtu to saveduši kārtībā. Tieši otrādi viņš ir atsekts, šis fragments, lai mēs saprastu, kāpēc šīs sienas šeit atrodas, un kad iespējams tās ir bijušas uzmūrētas, jo mēs gribam vēl mazliet dziļāk un labāk saprast, kā
kā ir veidota mūsu baznīca. Nu, tad ar šo arī mēs šodien varam noslēgt un sacīsim tēvreizes lūkšanu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mīļie draugi, līdz nākamajai tikšanās reizei!